Re! Viss ēters ir te! Īpaša uzmanība kvarteta repertuārā pievērsta lietuviešu komponistu mūzikas popularizēšanai. Kā TV Kurzemē pastāstīja altists Gedebinas Dačinskas, konkrēto repertuāru mūziķi gatavojuši īpaši Liepājas publikai. Koncerta pirmajā daļā Lietuvas mūziķi klausītājus iepazīstināja ar četriem spožiem savas valsts komponistu darbiem. Mēs ar šo programmu necentāmies kaut kā parādīt visu Lietuvas mūziku. Parasti mēs savā programmā iekļūdam čurloņu kompozīcijas, tā kā mēs esam čurloņu kvartets un vairāk tādas romantiskas skaņdarbs. Bet šeit mēs vēlējāmies nospēlēt tos komponistus, kur Lietuvā nav plaši pazīstami, bet ir pelnījuši ļoti lielu uzmanību. Čurļoņa kvartets dibināts 1968. Gadā, un tas nemitīgi apliecinājas savu tehniski virtuozā ansambļa slavu. Kvarteta mūziķi spēlē unikālus 18. Gadsimta itāļu meistaru radītus instrumentus, uzstājas arī kā solisti un darbojas arī citos sastāvos un radošos projektos. Kaut arī pašam Gedebinam tuvāki no koncertā piedāvātās programmas ir Vidmanta Bartulisa un Fausta Latenisa kompozīcijas, viņš ir pārliecināts, ka arī pārējie lietuviešu darbi latviešu auditorijai ir labi saprotami. Tiek izmantot gan vienkārši motīvi, gan estrādes mūzikas, arī tehnomūzikas un folkloras motīvi. Tā ir tāda mūzika, kurai nevajag kaut kā ļoti gatavoties. Tā vienkārši katram ir saprotam. Un manuprāt, tā kā tur ir arī folkloras elementi, latviešu publikai tie ir ļoti tuvi. Agnese Kuplēna, Jirds Garcons, TV Kurzeme.